Katru dienu desmitiem bērnu gūst traumas, barā un vientulībā. Pētot pasauli vai pierādot sevi draugu priekšā. Apdedzinoties, nevietās čērsojot ielu, uz galvas lecot neiepazītā peldvietā. Daudzas no šīm nelaimēm varēja nenotikt. Tās radušās pašu bērnu un jauniešu izraisītās bīstamās situācijās. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112. Zvanot uz šo numuru, operators tālāk savienos ar tev vajadzīgo dienestu, ātro palīdzību, ugunsdzēsējiem vai citu dienestu. Transformatora apakšstācijai pie Slokas pamatskolas tika uzlaustas durvis. Diemžēl neviens par to nepaziņoja Latvenergo darbiniekiem. Tas 13 gadus vecajam Artūram gandrīz maksāja dzīvību. Ziņkārs dzīts puika ielīd paskatīties, kā strādā elektrības skapis, bet nākot ārā viņš pieskārās strāvai. Apdūlis. Sāpēja, bet nebija spējīgs paraudāt neko. Tā kā trancā, mēram. Bet it kā visu atceros. Nelikās, ka stundu gulēju uz zemes. Pēc tam sāku kustēties, bļāvu, neviens nenāca, sāku stresot. Pēc tam centos piecelties, piecēlos un domāju, ka es nevarēšu paiet un apgāzos atkal speciāli. Pēc tam sāku rāpot līdz pa tām grantīm, kas tur bija pa to saknēm visām. Un pēc tam tikai piecēlos. Tāpēc, ka man ceļi sāka spiest piecēlos pie vārtiņiem tur un iegāju pateicu, lai izsauc ātros. Gulēja acis šitāt. Nu šo, ka stāvoklī vēl. Un tad tos 2200? Izlēta caur sevi. Nu, man teica, varēja palikt tikai čībiņas labāk. Kad es prasīju, kas tas tāds ir, jo es neaptaru, kas 200 voltus iesit. Nu, tā ir jau sāpīgi. Un 2000, es nestādos priekšā, kādas tur sāpes ir bijušas. Artūram paveicies. Pēc tik spēcīga elektrības trieciena viņš ticis cauri ar salīdzinoši nelielām sekām. Trīs operācijām – amputētu kājas pirkstu, pārstādītu ādu un rētām. Tās ir acīmredzamās sekas, bet šoks, ar ko viņš samaksāja par ziņkāri, ir neaizmirstams. Viss patīk darīt. Apskatīt. Un tagad vairāk ne. Tagad man nepārāk patīk visu apskatīt. Vairākas negribu. Man jau paskatoties vienu uz tiem transformatoriem sliktumētās. Pusauģi elektrotraumas visbiežāk gūst ielieno transformatoru apakšstacijās, lietojot bojātas elektroierīces vai tojoties elektrības vadiem, laižot pūķi vai kāpjot kokos. Visos gadījumos sekas var būt traģiskas. Arī šo zēnu sauc Artūrs, un arī viņš kādu dienu nonāca nelaimē. Nejauši pagalmā dauzoties ar sētas puikām. Kad Artūrs uzkāp kokām, viņš pamanīja, ka līdzās zaram stiepjas elektrības vadi. Viņu pārņēma kārdinājums pastiept roku un pieskarties tiem. Man sāka tā. Es tā redzu un attēlstu, kā raustās. Es neko nevarēju pateikt un paelpu nevarēju. Beidz elpot, muskuļi saraujas tā. Un tad attēlstu tā. Sāk raustīties tā kā televīzārs, kad dantēm. Drošības stundās skolā Artūrs bija dzirdējis, ka ar elektrību jābūt piesardzīgam, taču viņš īpaši neklausījās, jo domāja, ka nekad nenonāks bīstamā situācijā. Tagad viņš ir pārliecināts, šādas drošības stundas ir ārkārtīgi svarīgas, jo bērni ir ļoti neapdomīgi. Man liekas, ka tā ir ziņkāra. Es piemēram gribēju zināt, kas notiks, bet tagad es zinu. Jā, es tikai arī nemaz negribu atcerēties neko. Bet atceros vienalga. Artūru izglāba kaimiņu puika. Mārtiņš uzrāpās kokā un aiz drēbēm atrāva Artūru no elektrības. Sniedzot palīdzību elektrotraumu gadījumos, jābūt ļoti apdomīgam. Citādi nelaime var notikt ar pašu glābēju. Pirmā palīdzība jums ir aizdomas par elektroapdegumu. Jūs nevarat tā skriet klāt un raut viņu uzreiz nost. No tā, jo tad tas loks var turpināties strāvas ceļš caur jums arī. Papriekš jāpārliecinās, vai tas ir atvienots strāvas avots, un tad ir ar kaut ko
elektrību nevadoši jāmēģina nodabūt no tā visu nost kaut kādu koku plastikātu, bet nevis pašam drāsties un ņemties. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112. Pirms tu izeji uz ielas, ir jāzina dažas lietas, kas palīdz izdzīvot un būt veselam, jo iela nav datorspēle. Tur otrais līmenis var būt brauciens invalīdu ratiņos. Un tātad, gājēji pilsētā pārvietojas pa ietvi, bet ārpus pilsētas pa ceļu nomali, ejot pretī mašīnā. Brauktuvi pilsētās var šķērsot tikai atļautās vietās. Pa gājēju pārēju, pirms tam pārliecinoties, ka tas ir droši. Ja pārēja aprīkot ar luksuforu, brauktuvi drīkst šķērsot tikai tad, kad deg zaļā gaisma. Ārpus pilsētas vispirms pārliecinies par drošu ceļu šķērsošanu. Paskaties vispirms pa kreisi, tad pa labi, un pārliecinies, ka netuvojas transporta līdzeklis. Brauktuves vidū vēlreiz paskaties pa labi. Gājēji ir arī tie, kas brauc invalīdu ratiņos ar skrituļslidām un skrejriteņiem. Tāpēc neaizmirst par drošību nekad. Braucot mašīnā, vienmēr jāpiesprādzējas ar drošības jostu. Un ja neesi vēl izaudzis līdz 150 cm atzīmē, jālieto īpašais paliktnis. Par drošības jostu lietošanu nebūs lieki atgādināt arī vecākiem. Automašīnā vienmēr jāiekāpj no ietves puses. Uz ielas un ceļa vai to tūmā nedrīkst spēlēt spēles. Iekāpšana un izkāpšana no sabiedriskā transporta pieļaujam tikai pieturvietās. Tumšajā dienas laikā noteikti neaizmirst pie sava apģērba ceļa pusē piestiprināt atsturotāju. Mums ātrums diezgan paliels autobusiem, tā kā tur, ja es viņu beidzamā brīdī ieraugu, tur varianti nav gandrīz. Ja es pēdējā brīdī, tad viņš arī, viņam arī pēdējais brīdis, šī saule principā. Autobusu var apturēt atkarībā no ātruma. Autobusu viņš ļoti labi bremzes ir visvisādas, bet nu, teiksim, braucot pie kādi 70 km/h, 78 ārpus pilsētas, un ja tur iznāks, nu, iznākums ir neprognozējams. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112. Līdz šim brīdim tiek kultivēta dubulta morāle, kad ceļu satiksmes noteikumi jāievēro katram otram ceļu satiksmes dalībniekam, respektīvi automašīnu vadītājiem ir jāievēro, gājējs un velospēdists var neievērot. To, kad prasa, kad ir jābūt atstarotājiem, tad vajag radīt tos apstākļus, lai tie atstarotāji viņiem būtu. Katram uzdāvināt, es domāju, ka katram ir jāuzdāvina. Katram, un tad, kad katram tie atstarotāji ir uzdāvināti, tad no viņiem var prasīt, lai tos atstarotājus arī nesā. Jo vadītājiem ir jāsamazina ātrums pirms šķēršļiem, kā to parāda 113. Punkts, kurus viņš spēja pamanīt. Ja es kā gājējs tumšās drēbēs, sperot solus brauktuves nepārliecinos par savu drošību, tad mani nobrauks. Un nelīdzēs absolūti nekas mūsu dzīves neatņemama sastāvdaļa ceļu satiksmes drošība. Ceļu satiksmes noteikumi ir jāzina katram un jāpild katram ceļu satiksmes dalībniekam. Nevēlti ceļu satiksmes noteikumi 10. Punktā ir rakstīts, ka noteikumi jāpild katram ceļu satiksmes dalībniekam uz ceļu jārīkojas tā, lai neveidot bīstamas situācijas un neradītu materiālu zaudu. Pirms tu spēr soli uz brauktuves, jāpārliecinās, lai šis tavs spērtais solis nebūtu pēdējais. Ceļu satiksmes noteikumi paredz gājējiem rīkoties uz ceļu tā, lai neveidot bīstamas situācijas, un pirms spērt soli uz brauktuves, jāpārliecinās, lai šis solis nebūtu pēdējais. Gājējiem pilnībā pa visiem pārkāpumiem, ko viņam nosaka noteikumi, ja viņam ir paredzēts administratīvais sots. Un tas sots ir vai nu brīdinājums, vai nu naudas sots līdz 20 latiem. Ja ir atstarotājs, jūs jau arī varat paši braucot ar mašīnu jau redzēt, piemēram, ceļa malā mums stāv elementi. Stabiņi, ceļa zīmes un ļoti, piemēram, pat pie sliktiem apstākļiem, jūs kaut kādos 200 metru attālumā jūs tos elementus jau redzat. Ja pie ideāliem apstākļiem pat ir no 500 līdz 1000 metriem, jūs tos elementus varat redzēt. Tad rēģinieties to pašu, jūs varat arī salīdzināt ar atstarojušu elementu. Atstarotājs, tas pats ir. Un ja nav? Un ja nav atstarojušs, nu, tad jau ir bēdīgi. Jā, tad tur ir tāds attālums, tā kā daudzi domā, ka mani transporta līdzekļu vadītājs pamanīs, jebkuros laika apstākļos, nu tā diemžēl nav. Jā, parasti bez atstarojušu elementu, un ja viņš ir nu, tiešām tumšās drēbēs, jā, pamana 20-30 metru attālumā no mašīnas, un tas jau ir. Pavēla. Letāls iznākums uzreiz. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112.
Visas bērnu rotaļas uz dzelzceļa ir ļoti bīstamas. Arī ziņkāri uzzināt, kāds izskatās akmens vai pudeles korķis, kad tam pāri po nebeidzami garš vilciena sastāvs. Var notikt avārija, ļoti smaga. Vilciens var noiet no sliedēm ar visām tālākajošajām sekām. Jo jebkurš priekšmets, cits priekšmets atrodoties sliedēm, var izraisīt vienkārši neprognozējamas sekas. Tas traucē normālajai kustībai, normālajai ritekļu saskarē ar sliedēm. Un ir jau bijuši gadījumi, kad tiešām vilcieni noiet no sliedēm un ar lielu ātrumu noiet. Nu, sekas paši saprotiet, kāds ir sekas. Cilvēku upuri. Juris Miglāns uz dzelzceļa strādā gandrīz 30 gadu. Viņš piedzīvojis visu, ar ko vilciena vadītājs var sastapties. Arī ļaundaru mestu akmeni. Braucot ar ātrumu 100 km stundā, kādu vakaru šķīda lokomotīvas stikli. Lidoja lauskas. Jura palīgs šokā nokrit zemē. Viņam šis reizes beidzās slimnīcā. Akmeņu mešana uz vilcienu ir krimināla sodāma rīcība. Tā var izraisīt nāvējošas sekas. Metot akmeni, tu pakļauj ciešanām nevainīgu cilvēku. Un varbūt vagonā, kura stikli tūlī šķīdīs, brauc tava māte vai tēvs, brālis vai draugs. Katru gadu desmitiem cilvēku, arī bērni, cieš smagas traumas uz dzelzceļa. Viņi šķērsos liedes neatļautās vietās vai riskē skrienot pār sliedēm braucošu vilcienu priekšā. Vilciena bremzēšanas ceļš ir 400 līdz 700 metru. Ja cilvēks izskrien tuvu vilcienu priekšā, to apturēt nav iespējams. Skaļā taura, krāns, gaisa šņāc no bremzes krāna, tas viss. Tas tādā vienā tādā kopumā aiziet vienkārši tā situācija, pazūda tā laika izjūta. Un tagad gaidi to, ja paspēs viņš pāriet vai nepaspēs. Jā, un nepaspēja dzirdi tikai to tādu dobļo, to troksni, ka ķermenis atsitās pret to virsbūvas priekšu vai sānēm. Un viss apstājies, vēl gaisa no mašīnas krāna izlādējās. Un stāv to brīdi, jā, šoks. Nākamā rīcība, jā, ziņot, centies sev mobilizēt, ziņot dispečeram. Un tagad jādodas skatīties, jā, kas tad ir. Labākā gadījumā, kad ieraudzītu to, ka būtu viņš traumēts, jā, bet kad ieraugu to cilvēku masu ķermeni, jā, kas ir pārvērtusies kaut kādā bezveidīgā masā, jā. Tas ir smagi, jā, un pie tā nevar pierast. Vilciens ir neticami smags. Viena vilciena lokomotīve svēr tikpat, cik 100 ziloņi. Lokomotīve kopā ar vagoniem svēr aptuveni 6000 tonnu. Vilciena bremzēšanas ceļš, atkarībā no tā, vai tas ved pasažierus vai smagu kravu, ir no 200 metriem līdz pat 1 kilometram. Jo lielāks vilciena svars, jo ilgāks laiks un attālums nepieciešams, lai tas apstātos. Iespēja palikt neskartam sadursmē ar vilcienu ir tikpat liela, kā skārda bundžiņai sadursmē ar auto. Vilciena šoseja ir sliedes. Vilciens nevar manevrēt, lai apbrauktu tos, kas atrodas uz sliedēm. Tāpat vilciens nevar strauji nobremzēt. Braucošam vilcienam vienmēr ir priekšroka pār citiem braucējiem, gājējiem, ugunsdzēsēju, policijas un pat ātrās palīdzības transportu. Tu nedrīkst spēlēties uz sliedēm vai to tuvumā. Sagaidot vilcienu stacijā, ir jāstāv pusotru metru no perona malas. Sliežu ceļa tuvumā nedrīkst klausīties mūzika austiņās, jo, lai arī vilciens ir liels, to nedzird. Ja tev jāšķērso sliežu ceļš, vispirms pārliecinies, vai netuvojas vilciens. Ja vilciens tālumā redzams, labāk pagaidi. Pāris minūtes nav tavas dzīvības vērtas. Braucot ar velosipēdu, skrituļojot vai braucot ar skrejriteni, vienmēr lietot drošības ķiveri. Bērnam galva ir salīdzinoši smagāka. Un iegūstot galvas traumas, visbiežāk rodas smadzeņu satricinājumi. Vai pat nopietnākas traumas un brūces, kas prasa ārstēšanos slimnīcā. Skrituļojot vai braucot ar skrejriteni, ar drošības ķiveri vien nepietiek. Ir vajadzīga arī roku un kāju sargi. Jo krītot, tu vari nobrāst vai pat salauzt roku. Ceļu aizsargi ir ļoti būtiski, jo satraumējot ceļu bļodiņas, var radīt sarežģījumus uz mūžu. Braucot ar velosipēdu, tam jābūt tehniskā kārtībā un jābūt aprīkotam ar bremzēm. Ja braukšana notiek vakarā vai nepietiekamas redzamības apstākļos,
tad velosipēdam obligāti jābūt aprīkotam ar dzeltniem atstarojošiem elementiem sānos, priekšā jābūt iedegtam baltas krāsas lukturim un aizmugurē sarkanas krāsas lukturim. Velosipēda vadītājam iesaka vilkt gaišas, spilgtas drēbes, atstarojošās vestes vai drēbes ar atstarojošiem elementiem, lai auto vadītājs varētu viņu laicīgi pamanīt. Ja tu pārvietojies ar skrituļslidām vai skateboardu, tad respektē gājējus. Tu nedrīksti traucēt gājēju kustībai. Ar skrituļdēļiem vai skrituļslidām braucot pa gājēju ietvēm, jābūt maksimāli uzmanīgam. Tu nevari piedalīties ceļu satiksmē kopā ar citiem transporta līdzekļiem. Ar skrituļslidām vai skrejriteni nedrīkst vizināties vilcienu tuvumā vai uz peroniem. Tu vari zaudēt līdzsvaru un pakrist zem vilcienu. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112. Katru dienu desmitiem bērnu un jauniešu gūst traumas. Tas notiks arī šodien. Bet daudzas no šīm traumām var nenotikt, ja vien mācējas atpazīt bīstamas situācijas. Atceries, neatliekamās palīdzības tālrunis ir 112.